Mīļie draugi, priecājos redzēt jūs visus šajā vakarā. Un pēc vairākām nedēļām un tēmām, kas ir bijušas meditācijas vakarā saistītas ar lieldienu tematiku un visu, kas ap to kristīgajā ticībā ir sacīts un rakstīts un domāts, es gribētu šo vakaru veltīt tam, lai ļoti vienkāršā, ļoti tiešā veidā atgrieztos pie pašiem pamatiem. Un vēlētos parunāt ar jums par meditāciju no tāda ļoti praktiska skatu punkta, proti, kāpēc tā ir nozīmīga, ko tā mums dod, un ļoti konkrēti, kādā veidā mēs varam sacīt, ka meditācija ir tāds mūsu apziņas paplašināšanas un noskaidrošanas instruments vai tāda apziņas noskaidrošanas praksa. Un gribu cerēt, ka varbūt tas jūs atkal iedvesmos cita starpā ar meditāciju nodarboties, jo, kā man liekas, vienmēr ir svarīgi to uzsvērt. Protams, ir labi, ka mēs uzņemam dažādu veidu intelektuālu informāciju, man pašam arī ar to patīk nodarboties, bet meditācija nav iespējama bez tā, ka mēs meditējam. Un savukārt to mēs nevaram darīt, ja mēs ik pa brīdim sevī neatjaunojam motivāciju. Kāpēc? Man būtu jāveltī šīs 20 minūtes vai pusstunda no savas dzīves, no savas dienas tam, lai es nodotos meditācijai. Un es tātad tematā pieteicu to, ka meditācija ir tāda kā apziņas paplašināšanas un noskaidrošanas vai padziļināšanas prasme. Un ar to es saprotu vienu svarīgu lietu, ka meditēt nozīmē ne vairāk, ne mazāk, kā iemācīties apgūt un pamanīt un ieraudzīt un sākt labāk justies vienā veselā jaunā kontinentā vai, ja gribat, veselā jaunā pasaulē. Tajā pasaulē, kas ir šoreiz nevis ārpus mums, kur mēs esam daudz ko jau izpētījuši un daudz ko varam gudrās grāmatās lasīt, bet kur mēs mācamies orientēties tajā garīgajā pasaulē, kas ir mūsos. Mēs mācamies apgūt garīgo pasauli. Un man jāatzīst, ka līdz pat nesenam laikam, tad, kad es lietotu šo vārdu savienojumu garīgā pasaule un garīgās pasaules apgūšana, tas automātiski nozīmē, ka mēs tagad izejam ārpus jebkādas tādas zinātniskas pasaules ainas, ārpus tā, ko mēs varam ar savām rokām aptaustīt un pierādīt, un kļūstam par tādiem cilvēkiem, kas savus minējums un savas domas balstam, jā, tādās nepārbaudāmās iekšējās norisēs. Bet, kā man liekas, tad tieši pēdējos gadu desmitos un pat gados tā situācija diezgan strauji mainās, un es domāju, mēs dīvainā kārtā esam nonākuši pie tiešām tādas interesantas robežas, kur no abām pusēm, gan no garīgās, ja tā drīkst teikt, vai tradicionālās puses, kur cilvēki labāk sāk izprast un no jauna pārvērtēt un no jauna lasīt savu garīgo tradīciju, piemēram, tekstus un mācās saprast, ko tad īstenībā mēs saprotam ar garīgo praksi, gan arī no zinātnieku puses, kuri savukārt pamazām skrubina un mēģina saprast, ko tad vispār nozīmē cilvēka apziņa, mēs esam pietuvojušies un tā vien liekas, ka tur starpā ir palicis ļoti plāns slānītis, bet, diemžēl, viņš vēl ļoti spēcīgi turās, vai ne, jo katrs stāv savās pozīcijās, un kaut arī mēs runājam brīžiem par vienu un to pašu, mēs ik pa brīdim sastapsamies ar situācijām, kur cilvēki fundamentāli aizstāvies ļoti dažādas pasaules uzskats. Nu, lūk, bet īsi sakot, es gribu šovakar atsaukties uz vienu grāmatu, kas nu nebūtu nav pēc savas būtības kaut kāda garīga, kura drīzāk būtu uzskatām par tādu kā varbūt pat ateistisku un katrā ziņā ļoti zinātnisku grāmatu. Proti, nesen latviešu valodā tika iztulkots viens darbs, kam es gribētu jums kā meditācijas interesants noteikti pievērst uzmanību, un tā ir Daniela Sīgela grāmata latviskajā tulkojumā ar nosaukumu Apzinātība. Apzinātība, Daniels Sīgels, viens no ļoti retajiem darbiem, par meditāciju, ko es no sirds varu jums ieteikt. Un interesants ar to, ka balstās, kā jau sacīju, tādā ļoti piezemētā, ļoti materialistiskā skatījumā uz cilvēku,
Bet tad, kad jūs lasīsiet šo darbu, ja jums ir kaut nedaudz meditācijas praksi un pieredze, jūs redzēsiet, viņš runā par praktiski tieši to pašu, ko garīgās tradīcijas, tā skaitā arī kristīgā meditācijas tradīcija runā. Kas ir interesanti, šīs grāmatas oriģinālais nosaukums man liekas daudz labāks. Es saprotu, kāpēc viņš ir iztulkots kā apzinātība, bet oriģinālais nosaukums saucās Mindsight, kas nozīmētu prāta redze, gara redze vai prāta redzēšana. Tas skats, kas rodas, kad tu vēro prātu vai to, kas tavā prātā notiek. Un es apzināti atkal iejaucu nu pat šo vārdu gars iekšā, tāpēc, ka vēl no Hēgeļa laikiem mēs esam iemācījušies, ka tie ir tādi divi ļoti cieši līdzās stāvoši jēdzieni – prāts un gars. Un tad, kad jūs kādreiz, teiksim, dzirdat vārdu savienojumu tur garīgā kultūra vai kaut kā tam līdzīgi, tad gara kultūra, tad jūs patiesībā runājat par šo mūsu iekšējo apziņu. Un prātu. Bet tātad autors, palikdams šajās stingri zinātniskajās pozīcijās, atrod ne tikai par iespējamu, bet arī par ļoti noderīgu runāt par meditāciju vai apzinātības praksi. Viņš ir tātad psihiatrs, ja tā vienkāršot mēs varētu izteikties ar interesi un pētniecisko darbību šai ziņā. Bet tas, ko viņš vēlas darīt, viņš vēlas saviem pacientiem ne tikai izrakstīt zāles, ko viņš varētu darīt, un dara, protams, bet viņš vēlētos viņiem iedot kādus praktiskus instrumentus, kā viņiem labāk tikt galā ar viņu iekšienē notiekošajiem procesiem. Un tas, ko viņš sauc par šo mindsight, šo apzināšanos, šo skatīšanos uz prātu, prāta vērošanu, tajā viņš saskata tātad ārkārtīgi noderīgu instrumentu, un lielākā daļa no šīs grāmatas ir aprakstīts uz dažādiem gadījumu bāzes, aprakstīti tie veidi un formas, kā, nu tā vienkāršot izsakoties, šāda meditēšana, meditācija var palīdzēt mums risināt vieglākas un smagākas problēmas, sākot ar depresijām un beidzot ar varbūt nopietnākiem traucējumiem, kur mēs patiešām pamazām zaudējam kontaktu ar realitāti. Kā tas palīdz, ka mēs iemācamies šo prasmi vērot to, kas notiek mūsu prātā. Un ideja viņam ir gauži vienkārša, un pa daļai es to jums stāstu, tāpēc, draugi, ka man tas teikās līdz galējai robežai traģiski. Ja mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, Un viens latviešu, starp citu zinātnieks, pilnīgi no citas nozares ir tulkojis šo grādu darbu. Un es domāju, cik tas ir interesanti, ka tas mums ir jāuztver kā tāds atklājums, kā tāda liela novitāte, kā tāds milzīgi tāds izrāviens, teiksim, tur, teiksim, psihiatrijā un tam līdzīgi. Cik tas ir svarīgi saprast, ka cilvēki iekšējā pasaule, ir kā tāda liela, kā viņš saka, tā kā tāds liels okeāns, kurā ļoti daudz kas notiek. Ka man iekšējā pasaule nav tāda primitīva vienkārša, bet izrādās, ka es tur iekšpusē dzīvodams saskaros ar savām jūtām, ar savām domām, ar savām vēlmēm, ar visādām norisēm, procesiem, kas ir manī. Kā šāda vesela pasaule. Bet, diemžēl, ļoti bieži cilvēki tam nepievērš uzmanību, tāpēc, ka viņi ir pārāk aizņemti ar ļoti konkrētu problēmu risināšanu ārpusē, un viņiem neienāk prātā, nu tā varētu apmēram skaidrot šo situāciju, viņiem neienāk prātā, viņiem neliekas svarīgi, viņi nav iemācījušies pievērst uzmanību tam, kas viņos notiek, un viņi nezin, ko ar to darīt un kā tālāk reaģēt pret to, ko viņi ir ievērojuši. Proti, tas, ko mēs parasti daram, ir, ka mēs sevi identificējam, un to tātad raksta šis te ļoti, kā jūs sacīju, zinātniskais autors. Mēs sevi identificējam ar mūsos notiekošajiem procesiem. Un tas izpaužās tādā veidā, ka cilvēki parasti
par savām sajūtām un emocijām runādami saka, es esmu. Piemēram, viņš saka, es esmu bēdīgs, vai es esmu uztraucies, vai es esmu nomākts, vai es nevaru ciest vienu vai otru cilvēku. Un ar šiem vārdiem vien mēs pasakam, ka tā mūsu iekšējā sajūta ir apmēram tāda, ka, nu, nekur ir tie mani pārdzīvojumi, bet tie pārdzīvojumi ir tādi absolūti objektīvi, un faktiski es visu laiku vēl ar vienu esmu pievērsts tām ārējām lietām. Lūk, tam, kas mani apbēdina, tam, kas mani rada to trauksmi, tam, kas mani kaitina. Es esmu visu laiku vēsu uz āru. Un tur ir man tās sajūtas, un es esmu spējīgs kaut kādā līmenī viņas piefiksēt, bet man liekas pietiekami svarīgi tam pievērst vispār uzmanību un sākt to analizēt. Jo tā īstā dzīve jau ir apkārt, saprotiet, tā īstā dzīve jau ir tur, kur, teiksim, tās manas attiecības risinās vai nerisinās, un man tā īstā dzīve notiek. Lūk, mēs parasti sevi identificējam ar mūsos notiekošajiem procesiem. Un kamēr šī iekšējā pasaule ir salīdzinoši mierīga, tā mūs īpaši netraucē, mēs visi to zinām, vai ne, es palieku bēdīgs, pēc tam man tas pāriet, es tur satraucos par kaut ko, pēc tam man tas pāriet, viļņi šajā okeānā saceļās, kāpi, pēc tam atkal noplok. Bet tad ir tās situācijas, vai nu tās ir konkrētas attiecības, vai nu tas ir varbūt posms manā dzīvē, kur manī sāk dominēt uzmācīgi vienveidīgas vai atkal ļoti spēcīgas, nomācoši, pakļaujoši spēcīgas sajūtas, kur emocijas ņem virsroku un beigu beigās pārņem visu mūsu iekšējo aktivitāti. Atkal varētu minēt dažādas piemēras, ja gribat lasat šo grāmatu, tiešām piemēri ir kolorīti un labi aprakstīti. Bet tātad ideja ir tāda, ka tad, kad mūsos sākās jau tādi procesi, kuri ir tādi, nu kā lai saka, ieklemējušies, ieķērušies, noteiktās orbītās staigājoši, tad mēs esam lielās problēmās. Tāpēc, ka tas, kas mūsos notiek, tas atstāja milzīgu iespaidu uz to, kā mēs tālāk pasaulē rīkojamies, kā mēs viņu uztveram, un līdz ar to mēs mēģinam tur ārpusē kaut ko sakārtot, bet īstenībā tā problēma ir mūsos, un, diemžēl, mēs esam sevi noidentificējuši šo problēmu. Mēs tātad sakam vēl ar vienu, es esmu nomākts, es esmu bēdīgs. Un tā vietā, tas, ko viņš saka, ir tīrs meditācijas apraksts, un tāpēc es jums šovakar to vēlreiz atgādinu. Tā vietā autors mudina mūs attīstīt spēju, kuru viņš saka, ir iedzimta katram cilvēkam normālos apstākļos, un katrs to var attīstīt, viņš saka. Spēju, lūk, novērot. Vienkārši sākt ar to, ka tu vienkārši pamani, novēro to, kas tavā apziņā notiek. Tu mācies apzināties pašus apziņas procesus. Tu mācies redzēt nevis ar acīm, kas rāda ārējo pasauli, bet redzēt ar acīm to, kas notiek tevi. Un es gribētu uztaisīt vienu nelielu atkāpi, draugi, ka vislielākā māksla, ko mēs varam apgūt un ko mēs īstenībā mēģinam apgūt arī tad, kad mēs meditējam, ja mēs paņemam nost visu to supergarīgo saturu, kur mēs sakam, mēs tādā veidā iepazīstam Dievu. Tas, ko mēs daram meditējot, ir mēs mācamies redzēt to, kas notiek mūsos. Un ideālā gadījumā mēs redzam abas divas lietas, bet normāls cilvēks redz tikai vienu no diviem. Vai nu viņš ir pievērts ārpusē, un es redzu cilvēkus, es redzu procesus ārpus sevis, un esmu aizņemts ar to, vai arī es vēroju sevi, protams, jā, vakarā es vēroju sevi, cik es esmu nomākts un tā. Bet es nespēju šīs divas lietas darīt paralēli. Es nespēju ieraudzīt to kopsakarību, pamanīt to kopsakarību starp to, kas notiek ārpusē un to, kas notiek iekšpusē, jo pamatā man ir ļoti neattīstīta šie spēja vērot to, kas manā apziņā notiek, pamanīt manas dvēseles procesus, mana prāta, iekšējos procesus. Un tas, ko man dod šāda pievēršanā šiem procesiem autora izpratnē, ir, ka es sāku pamazām atbrīvoties no tāda pilnīga autopilota, kur ir kaut kādi spēki, kas mani vada, un man liekas, ka vispār jau cita varianta nav, es vienkārši eju viņiem līdzi,
Jo tanī brīdī, un tā ir tā svarīgā lieta, ko atkal meditācija mums ir mācījusi caur visiem gadu tūkstošiem. Tanī brīdī, kad es pamanu savas sajūtas, tanī brīdī, kad es pamanu savas domas, savas klišejiskās domas un varbūt ļoti oriģinālās domas, kad es pamanu to, kas manā prātā notiek, dīvainā kārtā ar to pietiek, lai izveidotos pirmā un ļoti svarīgā distance. Neliela kaut vai mazlītiņa distancīte. Distance starp to, ko es novēroju, un to, kurš vēro. Protams, mēs varam ieslīgt filozofiskā diskursā, vai tur gadījumā tā viss nav iluzora lieta un tā tālāk, bet lai cik viņi būtu iluzori no ārpuses skatoties, subjektīvi tā ir mūsu pieredze. Es pamanu to, kas manī notiek. Un ar to parādās distancīte, maza atšķirība. Un tā pakāpeniski nostiprinoties, jūs saprotat, vingrinot šo spēju sevi vērot, vingrinot sevī šo spēju pamanīt procesu, es aizvien vairāk īstenībā šo svarīgo robežu sevī radu vai nostiprinu, Un nu man ir iespēja ne tikai novērot, bet varbūt arī zināmā mērā novērtēt to, kas manā prātā notiek. Es nesaku, ka mums tagad jāsāk vērtēt un jāsāk kritizēt. Tas ir pēdējais, ka mums vajadzētu darīt. Bet es pirmo reizi varu paskatīties uz lietu un saprast, te vienkārši notiek process. Un es esmu šī procesa liecinieks. Tanī brīdī, kad es nevis esmu vienkārši iekšā ar galvu, kā saka tajā visā, bet es to ieraugu, manī parādās iespēja šīs emocijas nosaukt vārdā. Atceraties no Bībeles pirmajām lapas pusēm, ka tad, kad Dievs rada Ādamu, tad viņš viņam dod tādu skaistu uzdevumu valdīt pār zivīm jūrā un putniem gaisā un tā tālāk visām dzīvām radībām. Un jūs tā lasat, o, jā, nu, viss skaidrs vai ne, bet nekas nav skaidrs, kā tas īsti notiks. Un tad, sako, tas interesantais moments, ka Dievs pieved pie cilvēka tātad visus zvērus. Un tad tiek teikts, ka Dievs tā kā vēro, kā tad nu, cilvēks nosauks tos zvērus. Un kā viņš viņus nosauc, tad tā viņus arī tad sauc. Un jūs domājat, nu, skaisti, vai ne, tāda pasaciņa, vai ne, kas izskaidro mums, kā cēlušies zvēru nosaukumi. Ja? Bet doma ļoti interesanta. Tas, ko tu vari nosaukt vārdā, pār to tu iegūsti kaut kādu, vismaz sākotnēju, varu, kontroli un iespēju atrasties attiecībās, atrasties kaut kādā miedarbībā. Nav nekā briesmīgāka par to, ko tu nezini, kas tas vispār ir. Tas tevi uzbrūk no ēnām, kuras... Tu nespēji atšifrēt. Un tad, kad tu nespēji atšifrēt, tad tas valda pār tevi. Starp citu atkal ļoti svarīgs psiholoģisks koncepts. Kas ir ēna, ēna, padaļai ir viss tas, kas mani kaitina pie manis, un tas, ko es nesaprotu pie sevis. Tad, kad es sāku kaut ko saprast, ka es spēju kaut ko nosaukt vārdā, es jau sāku integrēt, es jau sāku kaut kādā veidā iekļaut sevī kaut kādus aspektus, kurus līdz tam es nepamanīju. Un tā starpība ir tajā, ka cilvēks saka nevis es esmu bēdīgs, bet viņš saka es jūtos bēdīgs. Nevis es esmu nobijies, bet es jūtu trauksmi, es jūtos nobijies. Es jūtos, es domāju to un to. Jo, respektīvi, ko es gribu to teikt, es pasaku, es sevī esmu novērojis šādu lietu, ka šajā brīdī esot kopā ar šo cilvēku, Man pilnīgi fizioloģiskā līmenī paliek slikti. Ja es to nenovēroju, tad man vienkārši paliek slikti un es reaģēju izejot no tā, ka man ir slikti. Bet ja es novēroju šo faktu, ja es viņu pamanu, ja es pa īstam viņu nofiksēju, parādā šī ļoti svarīgā mazā, bet ļoti svarīgā distancīte. Es šobrīd tā reaģēju. Tas ir pretīgi. Nepatīkami, grūti, sarežģīti. Tā tas ir. Bet es nevis esmu tāds. Nevis es tas esmu, bet tas manī notiek. Es tā jūtos. Es tā
redzu lietas. Un tanī brīdī šī nelielā distancīte starp mani un to, kas manī notiek, pirmo reizi varbūt mani atgriež atpakaļ pie paties kaut kādas brīvības sajūtas, ka es pēkšņi saprotu, te ir kaut kāda lieta, kas, protams, mani spēcīgi skar, ļoti spēcīgi skar, un tajā pašā laikā es neesmu identisks ar to, kas šobrīd manī notiek. Un tie ir visa meditācijas māksla, draugi. Pilnīgi visa meditācijas māksla šajā vienā teikumā. Meditēt nozīmē nevis vienkārši justies, vienkārši būt, tādā nozīmē, ka tu esi tajā visā iekšā, bet meditēt nozīmē ar interesi vērot to, kas notiek. Ar interesi vērot to, kas notiek. Problēma ir, protams, tajā, ka mums bieži vien neizdodas šādā veidā koncentrēties un fokusēt savu uzmanību, tāpēc, ka mēs esam pieraduši vēlreiz sacīšu skriet līdz tām ārējām lietām un savām sajūtām nepievēst īpašu uzmanību vai pieņemt viņus par pašsaprotamām, vispār neanalizēt, vispār viņām neskatīties virsū. Bet tāpēc šis nosaukums un šis aicinājums. Prāta redzēšana. Kā tā var būt, ka tu redzi to, kas ir ārpusē, bet tu slikti pazīsti savu iekšējo pasauli? Vai tu esi veltījis laiku, lai to iepazītu? Tā ir pavisam savādāka pieredze, cita līmeņa pieredze. Un tas, ko tātad Sīgels raksta, viņš saka, ka šo spēju var attīstīt jebkurš cilvēks. Atkal ļoti svarīgi to saprast, meditācija nav kaut kāda elitāra lieta. Jā, varbūt ne visiem viņi interesē. Lai gan, izlasot šo grāmatu, jūs jutīsiet, ka principā droši vien nav neviena cilvēkam, nevajadzētu kaut ko no tā prast. Un to viņš arī saka, katrs cilvēks var šo prasmi attīstīt, un ja mēs esam apguvuši kaut vai elementāras iemaņas šajā ziņā, mēs varam tās izlietot aizvien vairāk un labāk, un iegūt aizvien lielāku, dziļāku sevis paša izpratni, lielāku sevis apzināšanos. Cilvēks sāk izprast tos procesus, caur kuriem viņš domā, jūtās un rīkojas. Un tas dod vairāk brīvības, tātad, kā jau sacīju, vairāk varas pār savu dzīvi, jo tu sāc viņu redzēt. Un jā, tu vairāk sāc kļūt par savu stāstu autoru. Pie tam tas notiek ļoti dabiski, draugi. Tas notiek ļoti, ļoti dabiski. Tas nav tā, ka jums tagad ir pat speciāli tagad, man tagad jākļūst par sava stāsta autoru, ja? Nu, tad es tagad nodistancēšos no sevis, ja? Un es tagad rakstīšu kaut kādu stāstu. Nē. Pietiek ar to, ka jūs vienkārši meditējat. Tas ir tas viss trakākais. Ka faktiski neko citu nevajag darīt, vienkārši meditēt. Un tev pašam būs skaidrs, ko tu darīsi ar to, ko tu pamani. Tur nevajag neko speciāli darīt, vēl jau vairāk ar spiedienu. Pietiek vienkārši to redzēt, un tas dod milzīgu rezultātu. Un autors ļoti pareizi norāda, viņš saka, ka tieši šī prasme sevi, savas emocijas, savas domas, savus apzinātos procesus vērot, atrodas pamatā visam, ko mēs atrodam aprakstīt zem lieliem virsrakstiem, tur, piemēram, emocionālā inteliģence vai mūsdienās kādreiz saka social intelligence, tātad sociālo prasmu inteliģence. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, mēs sakam, nu, ja tu gribi būt inteliģents cilvēks, tad tev vajadzētu būt pārskatam ne tikai par pasauli ārpusē, bet arī par sevi iekšpusē. Tev vajadzētu būt rūpīgam pret savām emocijām un citu emocijām. Tev nevajadzētu būt kā buldozeram, kas brauc visam pāri. Tev vajadzētu just, tev vajadzētu mācēt ar savām dusmām tikt mazliet galā. Tu nedrīkstētu būt, tas dusmīgs vienkārši, tā tad tev jāpacieš mani, vai ne? Nu, kaut kādā ziņā tās dusmas vajadzētu tā kā, nu viņas tur ir, vai ne? Bet vajadzētu mēģināt ar viņām tikt galā. Viņš saka, kā tu vari kaut ko tādu vispār gaidīt no cilvēka, ja viņš vismaz nemaz nepazīst sevi, ja viņš nemaz nepamana to brīdi, kad viņš jau ir aizvilies un jau viss jau ir noticis. Tikai tad cilvēks spēj inteliģenti reaģēt uz notiekošo un inteliģenti dzīvot, ja viņam ir pietiekami daudz telpas iekšējas. Tie no jums, kas esat kādreiz nākuši senāk uz meditācijas vakariem, kad mēs biežāk tikāmies, jūs atceraties, mēs runājām cits starpā par šo iekšējo telpu.
ka ir cilvēki, kuriem tā mana sajūta ir, ka viņi ir cieti. Respektīvi, ka viņiem nav iekšējais telpas, viņam pieskaries un uzreiz diņš, uzreiz ir milzīga pretreakcija, milzīga, kā lai pasaka, ļoti liels atsitiens. Un ir cits cilvēks, kurš ir elastīgs, viņai ir tāda milzīga telpa. Tu vari izdarīt nepareizu kustību un īstenībā viens cits cilvēks varbūt tur būtu ļoti asi norēģējis, bet tam tā telpa ir pietiekami liela, viņi noamortizē to visu, viņi pēc tam novelk robežas, bet kaut kā tā elastīga to lietu dara. Lūk, inteliģents, draugi, nav cita, starpā nekas cits kā šī spēja šo laika distanci ievērot, šo starpību ievērot starp reakciju un apzināt atbildi. Nu, un kas ir pats galvenais un interesantākais, protams, ļoti daudz viņš tajā grāmatā raksta vispār par to, kā ir būvēts un smadzenes, interesanta informācija, bet viņš beigās piebilst, ka to var tiešām objektīvi konstatēt, ka, ja cilvēks šādā veidā praktizē meditāciju vai tātad šo te apzinātību vai prāta vērošanu, tas noved pie izmaiņām viņu smadzenēs, pat fiziski konstatējumām izmaiņām viņu smadzenēs, un tas esot saistīts ar to, ka mūsu smadzenes ir ārkārtīgi plastiskas. Viņām ir tāda tendence, ka, ja mēs darbinam noteikts neironu slēgumus, tad viņi attiecīgi uzaudzē, tāpat kā muskuļus tu uzaudzē, vai ne? Ja tu darbini rokas muskuļus tikai, tad rokas muskuļi ir lielāki un kājas ir švakākas. Ja tu darbini kājas muskuļus, tad attiecīgi viņi aug, vai ne? Un līdzīgi tāpat arī dažādas smadziņas daļas. Atkarībā no tā, kuru tu darbini, tā ir uzaug muskuļi. Un respektīvi, ja tev nav nekā cita kā tavas bāziskās schēmas tavā galvā, lūk, man kāds kaut ko pateica, es tā un tā reaģēju, pat neaizdomājos, kas un kāpēc. Skaidrs, ka tev uzaug milzīgs muskulis, bet nelabs muskulis, ja? Kurš vienkārši tev to automātisko reakciju vēl vairāk nostiprina. Ka tev vispār vairs nekas nav jādomā, vai ne? Tur visas atbildes jau ir gatavas, vai ne? Bet ja tu sāc pamazām, teiksim, to apzināti praktizēt, nostiprinās kā reiz tas vērojošais, mazliet mierīgais, mazliet citādākais cilvēks tevī, kurš saka, nu jā, mani tas viss kaitina. Mani tas viss rada milzīgas iekšējas emocijas, bet es jau neesmu šīs emocijas. Es esmu, tās emocijas man pieder, un viņas nevajag apspiest, viņas nevajag ignorēt, bet viņas neesmu es, un es vienkārši viņas redzu. Un tas piemērs ir, ko jūs varat atrast, ir tīpaši jau Austrumu meditācijas, teiksim, aprakstos, kur tiek runāts par to, ka, teiksim, meditācijas laikā mēs esam kā kalns, kuram apkārt, teiksim, liels kalns, kuram apkārt ir dažādi laika apstākļi. Es domāju, tas ir ļoti labs piemērs, atkal un atkal izmantots un vēlreiz to pasvītrošu. Piemēram, ja tu redzi, ka aiz loga ir negaiss ārā, un tev ir nedaudz dievs jāiet kaut kur vai ne tajā negaiss ar kājām, tu vari, protams, būt ļoti neapmierināts ar to, tas var traucēt tavus plānus vai ne. Bet diezī vai jūs jutīsieties personiski slikti par to, ka tagad ir negaiss. Un vēl jo vairāk jūs diezi vai, nu es nezinu, varbūt kādam ir tāds prasmes, jūs mēģināsiet ar savu gribas spēku, piemēram, izbeigt šo negaisu. Vai ne? Nu es tā ļoti gribēšu un tos mākoņus izstumdīšu. Ja kāds to prot, tad pienāciet vēlāk. Bet, ja jūs to neprotat, tad attiecīgi jūs esat normāli cilvēki. Un jūs redzat to, ka negaiss ir vienkārši negaiss. Viņš ir kaitinošs, viņš ir traucējošs, viņš ir kaut kādā ziņā varbūt nepatīkams līdz galam. Bet viņš vienkārši ir. Es, diemžēl, paskatos aiz logu, ir negaiss. Es paskatos aiz logu, ne, ir saulains laiks šodien. Es nejūtos par to personīgi slikti. Un tas jautājums ir, ka redziet, kā tas būtu, ja mēs paskatītos tam logam iekšpusē, tam logam, kas ir mana apziņa iekšpusē, un konstatētu, ka tur arī ir negaiss, ka tur ir tāda depresīva noskaņa, vai ka tur ir tāda ļoti trauksmaina noskaņa, vai tur ir vēl kaut kas un vēl kaut kas.
Un tam ir miljons iemeslu, draugi, mīļie. Nu, ja jūs aiziesiet pie, teiksim, meteoroloģijas speciālistiem, viņi jums izskaidros, kāpēc tas negaiss tieši tagad sākās, no kurienes, ja? Kādā veidā tas viss tur ir bijis, vai ne? Nu, tieši tā, tāpat tās tu vari, protams, izskaidrot, kāpēc tev ir depresija. Perfekt. Bet ko tas tev līdz, viņi tev ir? Ā, jūs teiksiet, to viņi man pāriet no tā, ka es izskaidro. Labi, tā ir cita lieta. Ja viņi pāriet, tad viņi pāriet. Bet šobrīd viņi ir. Un ko es ar to gribu teikt, ir, ka tu vienkārši viņu konstatē, un tu viņu novēro, un tu redzi, ka viņi tur ir. Un tā vietā, lai tagad reaģētu viennozīmīgi, ot, izejot no tā, kas tur ir, un tā, kā tas ir, tu ievēro šo nelielo distanci un konstatē šo apziņas saturu. Tu pirmo reizi var saprast, ir periodi manā dzīvē. Ir brīži manā dzīvē, kurus man ir jāpārlaiž tieši tāpat, kā es pārlaižu negaisu. Kur man ir jāpārdzīvo tieši tāpat, kā es pārdzīvoju sliktus laikapstākļus. Ieilgušus sliktus laikapstākļus kādreiz. Bet tā tas ir. Mēnešiem ilgi nerādās saule. Nu, ko nu var pārdzīvot par to? Nu, nenormāli pārdzīvot par to. Varbūt... Var vienkārši mācīties to pieņemt un dzīvot, izejot no tā, ko es sevī konstatēju. Un kas, protams, ir tas interesantākais, draugi, ka tieši tad, kad jūs mācīsieties pieņemt ļoti daudz lietas jūs iekšējā pasaulē, viņas caur to mainīsies. Bet, kamēr jūs gribēsiet viņas izmainīt savu meditācijas praksi, viņas nemainīsies spītīgi, jo jūs jau viņas nepieņemat, jūs gribat viņas izmainīt. Tad, kad jūs viņas palaidīsiet vaļā, viņas izmainīsies, tāpēc, ka viņām nebūs interesanti vairs. Viņas vienkārši gaida. Izdevība. Lūk, es konstatēju savas sajūtas un norises, bet tās īpaši nevērtēju. Es viņas konstatēju. Es neiesaistos viņās. Šādā ziņā kādreiz tas tiek saukts par novērotāju pozīciju. Kad tu vienkārši ieņem tādu novērotāju pozīciju meditācijas laikā. Un tas ir meditācijas centrālais instruments. Īstenībā tikai tad mēs pareizi meditējam, ja mēs necenšamies ietekmēt apziņas saturu, bet cenšamies to konstatēt. Un šādā nozīmē meditācija nekad nav slikta vai laba pēc tā, ko es konstatēju. Un šī klasiska kļūda. Šodien sēdē tā laba sajūta bija. Forša meditācija. Vakar sēdē. Tu domas pa malvu maisījās, tā tur tas, tā tur šīs tēli, veido, viss kaut kas, vai ne, briesmīga meditācija. Bēc tām 20 minūtēm vienkārši jūtos briesmīgi. Ja? Mīļa draugi, iespējams, ka tā briesmīgā meditācija bija taisni laba. Kāpēc? Tāpēc, ka meditācijas labums ir tikai tajā. Vai tu pamani, kādi laika apstākļi tevī ir? Bet tu visu tās 20 minūtes viņus vēro. Un kādreiz, teiksim, tajās labajās saucamajās meditācijās, mēs esam nočučējuši tās 20 minūtes. Jo ir bijis tik labi, vai ne, ka nu, kaut kā tā labi bija. Un rezultātā es te nemaz nepamanīju, ka jau pa vidam tur bija sapnīši. Nē, labāk ir slikta meditācija, jo tā vismaz ir izdevusies. Kāpēc? Tāpēc, ka tu pamani visu kaut ko, kas tev traucē. Protams, normālos apstākļos varbūt cilvēks redz arī to, ka viņam ir labi. Bet ticat man lielākoties cilvēki, tā, ka viņiem ir labi, viņi vienkārši izbauda procesu, nevis viņi vēro šo procesu. Un tā ir milzīga stepija. Tāpēc kādreiz, ja sāp kājas, tad tas ir meditācija tikai pozitīva. Tāpēc, ka tas tev novieto šeit un tagad un liek būt ļoti modram par to, kas notiek. Bet tātad vēlreiz, labāk ir konstatēt un pamanīt mūsos esošu satraukumu, domu joņošanu, tukšas domas, nekā iegrimt šķietamā mierā, kas ceļas no tā, ka, kā jau teicu, meditācijas laikā mēs vienkārši esam bijuši neuzmanīgi. Un tāpēc mans galvenais vēstījums šodien ir tāds, ka īstenībā meditēt, ja mēs to pareizi daram, tam vajadzētu būt ļoti interesanti.
Tam vajadzētu būt ļoti interesanti, un ar to jūs varat pārbaudīt kādreiz savu meditācijas praksi. Es gan nezinu nevienu meditētāju, kuram neuznāktu brīži, kad viņš nemeditē, tāpēc, ka viņš vienkārši ir neinteresanti un garlaicīgi. Bet kas ir tas interesantums? Tad man ļoti patīk šī Sīgala lietotā metafora. Viņš, protams, viņu neizvērš, bet es viņu izvērstu par šo okeānu. Es domāju, jā, meditēt nozīmē atnākt katru dienu okeāna krastā vai jūras krastā. Un paskatīties uz jūru 20 minūtes. Vai ne? Jūra mēdz būt dažāda. Šodien viņi viļņojās, vakar viņi tāda baigi gludā bija. Šodien viņi tumši, jo mākoņi. Vakar tāda gaiša bija. Jūra ir ļoti dažāda. Un reizē, protams, tā pati. Un jums var apnikt nākt pie jūras. Protams, var apnikt, bet gandrīz vienmēr tas būs tad, ja jūs nenāksiet pie jūras. Jo jūra ir tik dažāda, viņa ir tik atšķirīga, viņa ir tik unikāla, kad nav divas pilnīgi vienādas situācijas. Pilnīgi vienādas nekad nav. Līdzīgas, jā, bet nekad nav vienādas. Un tieši tāpat tas ir ar labu meditāciju. Tu atklāji, ka interesantā kārtā katru mirkli, katru dienu, katru reizi tu redzi kaut ko jaunu, kaut ko citu. Tās sajūtas nav tieši tādas pašas un domas nav tieši tādas pašas. Un pat tās ciklējošās domas ir ar savām niansēm. Un līdz ar to, tas, kas man kādreiz apnīka, ir apnīka tad parasti, kad es kaut ko to jūru gribu izdarīt. Es atnāku, un es saku, man mācītājs teica, jāvēro jūra. Bet es jau zinu, ka īstais mērķis ir viņu nomierināt. Un tad es sēžu, un es mēģinu viņu nomierināt. Un tad, draugi, es jums varu garantēt, ka pēc kādas piektās reizes jūs atmetīsiet cerības. Jūs būs apnicis līdz nāvei. Cik var mēģināt viņu nomierināt, jo neizdodas nekas. Nu, redziet, un tas ir tas moments, ka meditācija jābūt krāšņai, viņa jābūt skaistai, viņa jābūt ar to zinkārības momentu. Ka tu apsēties un tu saproti tā, nu kas tad šodien mūsu darba kārtībā, kā saka? Kas ir tas, kas šodien ar mani notiek? Ar ko tas atšķirās? Kas ir tas īpašais? Un man liekas, ka tad var atgūt atkal to garšu un saprast, ka tas ir viens ļoti interesants moments, kur patiešām mēs paplašinām savu redzesloku. Kur pie visām tām lietām, kuras mēs ārēji redzam, kas ir mūsu attiecības, mēs mācamies redzēt to, kas notiek mūsos, un reaģēt uz to, kas notiek mūsos ar šo nelielo mazo distanci. Sīgals saka, katrs to var iemācīties. Tas ir kā muskuls, ko tu vari trenēt. Tev parādās pamazām fokus, jo vairāk tu to praktizē, jo skaidrāk viņš tevī darbojas, Un tā ir atslēga, lai senas pārmijas pārslēgtu, lai senas klišējas atslāptu. Un tu tā kā, nu, kā lai pasaka, no jauna atklāji to, kas tu patiesībā var būt un kas tevi patiesībā notiek. Tā kā pievērsiet uzmanību šai ļoti ateistiskajai grāmatiņai, ko mācītājs reklamē. Nu, neko nevar darīt, tādā dīvainā pasaulē dzīvojam, bet ir vērts. Ok, kādi jautājumi? Droši. Viss tik skaidrs, vai ne? Jāsāk tik meditēt. Vai arī neskaidrs, tikai divi. Jā, droši. Skaidrs, paldies, ļoti labs jautājums. Tātad līdz šim runājām par to, ka meditācijas laikā jāsaka viens vārds un domas jāatvaira, bet tagad sanāk, ka domas ir, kā jūs teicāt, jādomā. Jā, ļoti labs jautājums. Tātad vēlreiz, pirmkārt, tas viens vārds tiek sacīts galvenokārt nevis tāpēc, kā ar viņu varētu tagad kaut ko panākt milzīgi. Bet viņš darbojās kā mietiņš, pie kura mēs piesienam savu apkārt kleņojošo prātu. Nu, kristīgajā izpratnē tur nāk klāt vēl tas papildus aspekts, ka mēs saprotam, ka tanī brīdī, kad mēs vērojam realitāti,
mēs pirmā brīdī to neapzināmies, bet kaut kādā citā brīdī mēs to sākam pamazām apzināties, ka vērodami realitāti mēs nevilšus vērojam arī viņas autoru, kurš tepat vien ir, to visu ir radījis un to visu piepild. Un līdz ar to mēs savā ziņā esam kontaktā arī pašu radītāju. Un tas ir mūsu virsmērķis. Kā tāds piesaistas punkts, tad mums ir šis lūkšanas vārds. Bet ar mantrām ir divas iespējas. Viena iespēja ir, ka tu viņu vari lietot tādā prātu notrulinošā nozīmē, kur tu vienkārši ātri dragā, ātri skaiti, nu cik tu vari minūtē, nu es 300. Vai ne? Sabot, tu skaiti maksimāli ātri to lietu. Un tanī brīdī tu nonāc transā, tu nonāc tādā, nu ko mēs, nu, kas ir trans, arī ļoti aptuvenas iedziens, bet tu nonāc īpašā apziņas stāvoklī, teiksim tā. Un šajā īpašajā apziņas stāvoklī tev ir interesantas pieredzes, unikālas, jaukas, foršas iespējams, varbūt netik foršas, kā nu kuram. Un tad tu saka, oh, ir. Bet ir otrs variants, un tas, šis nav kristīgās meditācijas variants. Tas, ka cilvēki kādreiz arī to tā praktizē, tā ir viņu atbildība, bet tas nav tas, kas ir metoda. Jo kristīgā meditācijā tas mantras vārds ir jāsaka pietiekami lēnām, bez īpašiem uzsvariem, bez īpašas dragāšanas, ātrumziņā, spēka ziņā, bez tā, ka mēs tagad nu, uz to liekam tādu akcentu, ka tas mūs izmaina. Bet, kā jau teicu, tas ir piesaistas punkts. Piesaistas punkts, mēs to lēnām sakam, tāpēc, ka prātam vajag kaut ko, ap ko viņš ir piesaistīts. Un tad, kad viņš aizliec prom, mēs uzreiz jūtam, aha, mans lūkšanas teksts pārtrūka, es atsāku viņu skaitīt, es atgriežos atpakaļ. Tas ir tāds enkurs. Tālāk ir tas teksts par to, ko jūs teicāt, ka vajag atvairīt domas. Un šeit esam ļoti uzmanīgi. Nav nepareizs formulējums atvairīt domas, bet viņš var būt arī ļoti maldīgs, jo tas, ko mēs gribam izdarīt, ir, mēs gribam viņās atvairīt precīzi tik tālu, cik es šīs lekcijas laikā mēģināju to aprakstīt. Proti, uztaisīt šo distancīti ir doma. Es neesmu doma. Tādā ziņā, nu saprotat ideju, es pamanu šo domu. Bet atvairīšana ir tikai tik daudz, nevis apspiešanas ziņā. Oh, ir doma, ko lai tagad dara. Kuš! Un tad viņi nav kaut kā vairāk. Bet, tad es viņu mēģinu apspiest. Bet, es viņu atvairu tik daudz, ka es vienkārši neeju viņai līdzi. Es saprotu, viņa tur ir, ok, labdien, viņa tur ir. Un uz dzēšanos. Viņa aizplūst tālāk. Tāpēc... Tas meditācijas vārds ir ļoti palīdzošs instruments, bet es jums teikšu arī vēl ko. Es jums atklāšu nelielu noslēpumu, kas nav nekāds noslēpums. Kad tad, kad īstenībā kontemplācija sasniedz savu kaut kādā ziņā augstāko stadiju, tas vārds paiet galīgi fonā. Nu, viņš, respektīvi, viņš galīgi vairs nav dominējošs. Jo īstenībā tā kontemplācija ir vienkārši atrašanās šeit un tagad kopā ar Dievu, kopā ar visu. Kas ir un ar Dievu. Un līdz ar to, kaut kādā ziņā tie vārdi tur, teiksim, savā ziņā apklust. Bet ja mēs uzreiz vienkārši tagad, teiksim, nu, bez vārdiem, vienkārši apsēžaties, vai ne, un esiet šeit un tagad, tas ir gandrīz neiespējama misija. Un tāpēc mēs lietojam šo te lūkšanas paņēmienu, mēs lietojam šo mazo lūkšanas vārdu, mēs piesaistamies pie viņa, vēlams netrakojot, vēlams neliekot maldīgus akcentus tajā, neejot transā, netaisot no okeāna kaut ko citu, kā viņš ir, bet drīzāk viņu pieņemot, akceptējot. Un tā distance ir tikai tik daudz, ka es viņu redzu, ka es viņu pamanu, ka es pasaku es un tas. Ir ok. Ja. Labi. Vēl kaut kas? Ceru, ka jūs visi meditējat vakaros vai rītos, vai vakaros un rītos, kas ir normāli. Bet nopietni, draugi, ja kāds ir atmetis šo praksi, atsāciet. Es patiešām saku atsāciet.
Jūs jutīsiet interesantu lietu, jūs atsāksiet, jūs jutīsieties kā mājās. Jūs redzēsiet, ka tas īstenībā atkal liek daudzas lietas pieredzēt. Un to nevar ne ar ko aizstāt. Tu eji pie tā okeāna katru vakaru, viņš ir katreiz savādāks, viņš beigās paliek mīļš. Jā, tu tik ilgi vēro sevi un visu to ārprātu, kas tur ir. Kamēr beigās tu paliec sev mīļš. Un ziniet, tas nav slikti. Tas nav slikti. Tu saproti, nu tāds es esmu. Un tu mācies sevi pieņemt. Meditēsim.